Re, viss ēters ir te! Ņeķ-ņeķ, soviet! Tas ir viens no populārākajiem saukļiem, ko savulaik izmantoja trimdas latvieši protestējot pret Baltijas valstu okupāciju. Šodien Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā Dzelzceļa vēstures muzeja atklāta tāda paša nosaukuma izstāde. Notikumam līdzi sekoja Iļa Kozins. Ņet-ņet, soviet ir viens no skanīgākajiem un pazīstamākajiem trimdas latviešu protesta saukļiem, ko izmantoja latvieši ASV, Austrālijā, Vācijā un citviet protestējot pret padomju okupāciju. Šodien atklātā izstāde ir stāsts par to, kā trimdas latvieši uzturēja dzīvu Latvijas neatkarības un brīvības ideju visus okupācijas gadus. Organizējot, dodoties demonstrācijās un rīkojot protestus un nemitīgi šos 46 gadus atgādinot par to, ka Latvija ir nelikumīgi okupēta, Baltijas valstis ir inkorporētas Padomju Savienībā un par to ir jārunā, par to ir jāatgādina, jo Latvijai ir jābūt brīvai. Un tieši tas bija trimdas latviešu galvenais mērķis – atgādināt visai pasaulē, ka ideja par Latvijas neatkarību vēl aizvien ir dzīva, un to trimdnieki aktīvi sludināja. Trimdas latvieši, trimdas baltieši mobilizējās ātri, ka, teiksim, Stokholmā viesojās Hruščovs vai uz Ameriku brauca Brežņevs vai notika kaut kādi politiski notikumi, kur vajadzēja tātad parādīt savu viedokli, paust attieksmi un atgādināt, ka tas tā nevar būt. Izstāde ļauj iepazīt trimdas latviešu demonstrāciju pieredzi, kā arī sniedz praktiskus padomus, kā jāgatavojas un jāuzvedas protesta akciju laikā. Piemēram, var uzzināt, ko drīkst, ko nedrīkst darīt, kā vajag ķerties, kā ātri savākt domu biedrus. Taču protestēt var arī ikdienā. Kādreiz šī Chrysler Valiant automašīna piederēja Amerikas latvietim filmas Valiant brauciens uz brīvu Latviju galvenajam varonim Jurim Bļodniekam. Pagājušā gadsimta 80. gados viņš un citi jaunieši to izmantoja dažādās protesta akcijās pret Padomju Savienības veikto Latvijas okupāciju. Es pārkrāsoju dzeltenu un pēc tam apkrāsoju viņu ar pretpadomju saukļiem, jo tajā laikā bija ļoti svarīgi rādīt Amerikai, rādīt citur, par Latviju un par Latvijas problēmu, respektīvi par padomju okupāciju. Un mums bija sirpes un āmurs šeit uz mašīnas te, ar sarkano šķērsvītru pāri. Priekšā bija Gorbačeva galva arī ar sarkano šķērsvītru pāri. Izstādi Ņet-ņet, soviet, tik viens iedzīvotājs varēs apskatīt Dzelzceļa vēstures muzejā līdz 23. jūlijam. Savukārt dokumentālo filmu Valianta brauciens uz brīvu Latviju var noskatīties portālā replay.lsm.lv vēl gandrīz divas nedēļas. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.